Jā, bet mums fonā ārkārtīgi skaisti tāds jau lieldienu noskaņojums, vai ne? Un jāteic, jau vēsturiski lieldienās, protams, ir saplūdušas tautiskās un arī kristīgās tradīcijas, arī etnogrāfiskajā Brīvdabas muzejā. Jā, un tur svētdiena gaidāma plaša kultūras programma, olu krāsošana un ripināšanas sacensības leļu teātri izrāda bērniem, dziesmas un dejas un svinot pavasara atnākšanu un dabas atmodu ar šūpošanās prieku un celšanos pretī saulē kā simbolisku darbību vēstot par atzimšanu un auglības spēku dabā un cilvēkā. Plašāks ieskats gaidāmajos notikumos mūsu kolēģis Anets Lesītis sižetā. Atnāca liela diena pār augstu kalnu. Latvijas etnogrāfiskais Brīvdabas muzejs gatavojas lielajai lieldienu svinēšanai. Muzeja teritorijā uzslietas daudz un dažādas šūpoles. Pie mums Brīvdabas muzejā lielā lieldienu svinēšana notiks lieldienu svētdienā. Kristīgās tradīcijas mums ir cieši savijušās ar tautas tradīcijām, tāpēc mēs sāksim ar dievkalpojumu Usmas Luterāņu baznīcā, un tālāk svētki turpināsies šeit, Ezera pļavā, kur mūsu brašie restaurātori jau ir uzkāruši un sagatavojuši lielās šūpoles, un tam papildus būs arī plaša kultūras programma. Lieldienās, tad, kad puiši ir uzkāruši šūpoles, meitām ir laiks tās rotāt. Šūpoles rotāja ar dažādām pīnēm, ar jostām. Manā groziņā šodien iekšā ir, man līdz ir gan pūpoli, gan arī pīnītes, kuras varēja aplikt apkārt un skaisti izrotāt šūpoles. Un, protams, mēs arī šūpoles rotājam ar visu to, kas mums vispār šajā laikā ir pieejams. Tie var būt, piemēram, kādi pūpolu zariņi, bet varbūt arī kāds var jau gandrīz izplaucis bērzu zariņš, jeb kas mums stāsta, ka tas pavasars tiešām ir atnācis un saule mums ir redzama debesīs daudz biežāk. Un šūpolēs, tā pa īstam lieldienās trīks šūpoties tikai tad, kad tās ir rotāts. Bet kur ta meitas pašas šūposies, vai kādu, kurš izšūpinās? Miķeli, nāc, nu lūdzu, man vai kādu, kas man palīdzēs izšūpoties? Un tad, kad tā kārtīgi šūpojas augstu, tad es esmu dzirdējusi, ka tad augot gara lini un arī rudzi kārtīgi, ne? Tas ir jādzerās saimniekam. Lieldienu šūpoles jāceļ pašā kalna galā, lai meitenes no visa pagasta redzētu, kur viņas ir uzceltas. Un ja labi iešūpos meitenes, var dabūt ne viņas kādu olu krāsotu, cimdu pāri, lai pat meitenes sirdi var dabūt. Bet pēc lieldienām šūpoles jānoņem nost. Lai rāganas nešūpotos. Atnāca lieldiena pār augstu kalnu. Atnāca lieldiena pār augstu kalnu. Pār augstu kalnu, caur zaļu mežu. Pār augstu kalnu, caur zaļu mežu. Krāsainas soliņas mētā dāma. Krāsainas soliņas mētā dāma. Nu, viena no atraktīvākajām lieldienu aktivitātēm ir olu ripināšana. Ja trāpi kādai olai, tu paņem abas divas, ja netrāpi, tad ej projām bešā. Šādi var saudēt vai nu visas savas olas, vai arī iegūt visas ciemu olas. Nu, paliku bešā. Nu, tas tā gadās, un kā man veiksies, es mēģināšu. Gandrīz, bet jo ilgāk spēlē, jo lielāka veiksme. Priecīgs lieldienas vēlot Aneta Lesīte un Raimonds Rumba no Latvijas televīzijas.